Šoreiz Latvijas stāstos tiekamies ar teiksmu, lai jums izstāstītu viņas teiksmēno stāstu. Pats vārds, kā saka mūsu šodienas raidījuma varone, esot tik raksturīgs viņai, nedaudz noslēpumains, tāds, kas veido vēsturi. Viņas vēstures lapās galvenā loma ir dejai. Teiksme jau 10 gadus nodarbojas ar deju, atvērusi savu studiju, kur mīlestību uz deju un iedvesmu kustībai mācās jaunieši no 3 līdz pat 30 gadiem. Ļoti patīk šos vārds, ļoti atbilstoši tam, ko es daru, un tādas ir esi teiksmai. Kā? Cik latviešu var esi apzinājusi? Ir vairāk teiksmai? Nē, neesmu meklējusi, bet ir pāris ir. Nu, vairāk gan vecākas sievietes, ar to arī parasti ir pirmais teiksma, un tad iedomājas tādu vecāku kundzi, tādu mazāka. Tā, Kā tev arī nopadies tas vārds? Mamma gribēja mani saukt par Līvu. Tā arī nosauca, bet tēvs pateica, ka nē, mana meita nebūs Līva, jo tur var visādas atskaņas nepārāk skaistas izdomāt. Un tad mamma pateica, un tad izdomā pats. Tēc ielika man vārdu teiksmi. Un tad, kad es viņam jautāju, kāpēc, tad atbilde bija tāda, ka viņi dejoja tautas deju kolektīvā, un viņiem skolotāja bija teiksmi. Bet tā ir tāda sakritība, ka man dzīve ir aizgājusi arī deju jomā, jo šo stāstu es uzzināju pēc tam jau, kad es biju sākusi dejot. Bet tad sanāk, ka tev vecāki arī dejojuši? Jā. Tad tomēr tā dejas ģimenē nav tā? Nu jā, viņi bija ar tautas dejām vairāk saistīti tās vēl aizvien. Cik es zinu, jā, dejo tautas deju kolektīvā kaut kur Baldonē. Tā, mamma bija aktrise. Tā kā viņai arī tas nav tālu. Skatuvē ir jums ģimenē lakamība? O, jā. Tu tā teici, ka teiksma vārds, viņš tā kā tevi pilnībā raksturo. Jā. Kas ir tas, kas raksturo vārdu? Nu, man šķiet teiksma, tas ir kaut kas mistisks, kaut kas paties, kaut kas sens, bet tajā pašā laikā tas nav pierādīts, vai tā ir taisnība vai nav. Nu, tas arī ir manā raksturā tā jūtams. Es esmu tāda mistiska, varbūt brīžiem līdz galam neizprotama. Veidoju vēsturi. Kaut kā tā. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Man ir jābūt, jāredz atšķirību starp augšu un starp iesēdiem. Ja te mēs ejam ar taisnību, tad iesēdiem ir iesēdiem. Bet cik gads atkārt tev sākās tavs attiecības ar deju un ar skatuvi? Ar skatuvi, jā, un droši vien no pašas bērnības. Gluži nepateikšu precīzi, varētu būt 3 gadi, jā, sāku ar cāli. Ar dziedāšanu vispār es biju domājis, kas būs dziedātāji, tas ar visu bērnību es domāju un augu ar to, kas būs dziedātāji, bet mamma apgrieza spārnus, jo viņai nepatika šī doma. Viņa teica, ka visi dziedātāji ir narkomāni. Un ja es gribu dziedāt, tad man jādzied operu, bet opera man nepatika, līdz ar to tad šo te dziedāšanas karjeru atmetu. Ar deju? Es īstenībā nekad nebiju domājis tā kļūt par dejotāju vai saistīt savu dzīvi ar deju. Bet tas sanāca tā, ka man vecākā māsa gribēja kļūt par baladejotāju. Mamma neaizved viņu uz baletskolu. Un tad viņa ieraudzīja žurnālā, ka bija izsludināts konkurss uz baletskolas uzņemšanu. Un tad viņa pateica, ka nu, ja mamma, tu neaizvedi mani, tad aizvedi mūsu mazāko māsu. Mamma teica, jāiet ir. Nu, tad labi, iešu. Tā arī sanāca, es aizgāju sagatavošanas klasi, nomācījos, bet man nebija pilnīgi nekādas domas, ka es iestāšos ar tajā balda skolā. Konkursa ļoti milzīgs. Bet, nu, ja mamma teica, es darīju. Es vispār vienmēr piekritu visam, kur mamma sūtīja, tur gāja ar lielāko prieku, nekad nekādas. Niķošanās nebija, tāpat arī baletskola. Tas tiku iekšā, es nonācu lejā, es vēl kā tagad esmu nonācu lejā un saku, mamma, es tiku iekšā. Nē, meitiņa pagaida, kamēr izliks sarakstu, viņa droši vien nosauca tos, kurus netika iekšā. Nonesu sarakstu lejā, jā, un es biju tikusi iekšā mūsu baletskolā, kas ir vienīgā Latvijā.
Tā es aizgāju uz Baltisko. Tad ar laikam sākās īsti tā deju karjera. Pirms tam gan biju dejojusi skolā tautas dejas, bet to es tā nepārāk labi atceros. Un tas arī nebija īsti mans. Bet es dejoju. Biju dejojusi arī dziesmu un deju svētkos. Un pēc Baltiskos? Ai, ar Baltisko gāju ļoti smagi. Visi zina, ka tur ir nav viegli. Es biju, ja nemaldos, ne, mēs uzsākām, mēs bijām divas vai trīs latviešu meitenes. Tad tajā laikā nedalīja latviešu un citas tautības bērni. Mēs visi bijām vienā klasē. Man sanāca tā, ka visa klasa bija krievu tautības bērni. Un stundās arī runāja vairāk krieviski nekā latviski. Un es nesapratu krievu valodu, jo skolā nebija mācījusies krievu valodu. Nu, un tad man gāja diezgan grūti. Jo es pusi nesapratu, un man vienmēr skolotājs sauc citā vārdā, jo viņi nekad nevarēja atcerēties, kā mani sauc. Un tad es bieži arī nesapratu, ka mani uzrunā. Un jā, nogāju es divus gadus, un man bija trauma kājai. Varējām cīnīties, lai ietu tālāk, bet es pateicu, ka nav man vairs spēka tam visam. Un tad es aizgāju prom no Baltiskos. Saņemies kājās, nekamies? Rociņas ielikam sēnos. Kur mums ir jāskatās, kad mēs griežamies? Tā punktā. Taisni vai tad vienā punktā uz to virzienu, kur mēs griežamies, jā? Tālāk es iestājos Rīga domkora skolā. Aizgāju dziedāt. Kaut gan tās skolas vispār ir saistītas viena otrai blakus. Nu, sanāk, viena telpa. Es aizgāju dziedāt. Tad es gadu nodziedāju. Bet tur man arī īsti nesanāca nedēļa dziedēšanas, bet es biju iekavējusi solfedžo un tādas citas lietas, kas ir. Un tad es arī sapratu, ka tā ir profesionāla skola un ka tas ir pavēlu, lai tur uzsāktu mācīties. Tad es aizgāju uz Ziemeļvalsts ģimnāziju. Vispār mēs tādi klejotāji ģimenītes. Es mācījusies 8 skolās. Jā, jo vecāki mainīja pilsētas, kur mēs dzīvojam. Man tēvs bija skolas direktors. Tad, piedāvājot labākus darbus, mēs visu laiku pārcēlāmies citur dzīvot. Pirmie gadi visu laiku sanāca katru gadu citā skolā mācīties. Man tas ļoti patika līdz kaut kādai 7. Klasē. Tas bija forši. Pēc tam jau kļuva diezgan bēdīgi, jo parādījās draugi, kurus negribējās pamest. Jā, tad, kad es aizgāju Ziemeļvalsts ģimnāziju, tad tur es arī paliku un nomācījos līdz 12. Klasē. Un pēc tam ko darīju? Pēc tam es iestājos akadēmijā. Iestājos Rīgas pedagoģijas un izglītības vadība akadēmijā uz dejošanas un ritmikas skolotājiem. Bet tas man nebija arī pilnīgi nebija mans plāns. Tajā gadā es stājos uz aktieriem. Jo biju izdomājis, ka es gribu kļūt par aktrisi, bet uz aktēriem man nepieņēma. Teica, lai es nāku pēc 4 gadiem un lai es pamēģinu par dejotāju kaut kur stāties, jo ka tas man tā kā izdodas labāk. Un tad es paklausīju režisoru un aizgāju, iestājos uz dejotājiem. Bet pilnīgi nebija doma mācīt kādam. Man patika dejot, man patika dziedāt, man patika aktieru māksla. Bet visu mūžu es teicu, ka es nebūšu skolotāja, jo man mamma ir skolotāja, man tēvs ir skolotājs. Vidējā māsa pabeidza pedagoģijas akadēmiju skolotājiem, un man vecākā māsa ir skolotājs. Es nu nē, tā kādam ir jābūt kaut kur citur. Ja? No sākuma domāju, es tāties vēl stājos arī Latvijas akadēmijā un citās skolās, varbūt domāju par banku augstskolu. Bet, es sapratu, ka tomēr māksla laikam ir tas, kas ir visu dzīvi gājis man līdzi, un ka tā ir tā vieta, kur man ir jābūt. Nu, tā es sāku mācīties par dejošanu skolotāju. Tas varētu teikt, ka to noslēdzās tie tavi meklējumi tādi profesionāli? Jā, noslēdzās, bet es saku, tas nebija plānos, jo es biju domājis, varbūt tomēr pēc tiem 4 gadiem, kad atkal uzņems uz aktieriem, es stāšos vēlreiz. Bet es izveidoju šo te deju skolu, pamēģināju, kā tas ir mācīt citiem, un man tas ļoti iepatikās, un es sapratu, ka tā ir mana īstā vieta, tā es arī esmu šeit.
Jo tas stāsts tomēr turpinās par to, ka arī tu esi no tiem, kas mācās. Jā, jā, jā. Bet es vienmēr saku, es neesmu skolotāja, ja? Jo tomēr it kā tu esi skolotāja, bet tu neesi, jo es nestrādāju skolā. Un šeit bērni nāk, gan bērni, gan jaunieši nāk brīvprātīgi. Neviens viņus nepiespiež šeit nākt. Līdz ar to es mācu, bet ne citādāk. Tu saki, nepiespiež nākt, tas kaut kā maina to attieksmi? Jā. Jā, es esmu strādājusi arī skolā, pasniedzu dejošanu, un atšķirība ir ļoti liela, jo tur bērniem bija tā kā piespiedu kārtā, jā. Viņiem bija izvēle, vai nu jūs ejat pildīt mājas darbus, jo tas bija nu, tā kā pēc stundām, vai nu jūs ejat uz dejošanas nodarbībām. Protams, visi izvēlējās nākt uz dejošanas nodarbībām, bet ne jau tāpēc, ka viņiem patika dejot, bet tāpēc, ka lai nebūtu jāpilda mājas darbi. Un tad ir ļoti grūti strādāt ar bērniem, kuri nevēlas to darīt. Un tas ir tas, ko es ar vecākiem parasti saku, nepiespiediet. Nelieciet viņiem darīt to, ko viņi negrib darīt. Un no tā nekas labs nesanāks, jo tas ir jāmīl, tas nav viegli, tas nav atnākt vienkārši uztaisīt 3-4 soļi, ja mēs ejam mājās, tas arī ir smags darbs. Un lai būtu rezultāti, viņiem ir jāgrib kaut ko sasniegt. Un ja viņi negrib, tad tā ir naudas izmešana. Tā ir mana dzīve. Tas ir viss, jo tad ir jautājums, kas ir kustība, ja? Kustība ir it visā. Kustība var būt pat tad, kad tu nekusties, jo sirds strādā, tu elpo, tā viss ir deja. Viss ir sasaistīts. Tāpēc mūsu tāds arī studijas moto ir Never stop moving, ja, kas ir nekad nebeidz kustēties, jo mēs arī nekad nebeidzam kustēties, tas ir gan fiziski, gan garīgi. Mēs visu laiku augam, mēs visu laiku kustamies, mēs mācamies, mēs attīstamies. Nu jau laikam tā ir kļuvusi jau par skolu. Jā, studija, tas no sākuma mēs uzlikām šo vārdu studija, jo mums bijām maz. Es sāku ar vienu, divām grupiņām. Nu, tagad jau tās ir 11 grupas. Un tad to vairāk jau var saukt kā skola. Darbs. Ļoti daudz darba. Nāk bērni sākot no 3 gadu vecuma līdz dejot līdz 30, pēc tam jau arī vecāki. Kas ir tad galvenais, ko tu gribi iedot arī tiem bērniem un gan pieaugušajiem? Es domāju, ka tas mēs neveidojam profesionālus dejotājus, jo tā ir gan nu, pēc stundu iestāde. Mēs veidojam šeit bērnus ar spējām domāt, spējām sevi emocionāli izpaust, jo šobrīd tā ir ļoti liela problēma, ko es novērojusi tieši bērnos. Viņos ir tik daudz enerģijas, viņos ir tik daudz emocijas, bet viņi nemāk šīs te emocijas un enerģiju paust uz āru. Un tas ir tas, ko mēs šeit daram. Mēs ļaujam bērniem paust savas emocijas, atbrīvoties, izkustēties un parādīt sevi ar uz skatuves.
Tas tāda kaut kādu drošību doda, tādu spēju sevi parādīt. Un tas noder ne tikai dejošanai, es domāju, ka tas noder pēc tam arī tālāk dzīvē, ja to nesaisti sevi ar skatu, ar visu pārējo, jo jebkurā gadījumā ejot uz darba intervijām vai kur, tev ir jāmāk sevi pasniegt, tev ir jāmāk stāvēt skaisti, jā, jo tas liecina par to, kas tu esi. Bet ir tāds izaicinājums, ka reiz tā grupas priekšā nostājies, nāk jaunie, tad viņi skatās un domā, kas tev ir. Ar jauniem noteikti tas ir izaicinājums, jā, jo tu nekad nezini, kādu bērnu atnāks. Un ja tu vēl pats esi nobijies, jā, tu redzi, tie bērni ir nobijušies, tad ir diezgan traki. Bet ar gadu kaut kā esmu iemācījusies vairāk neparādītās savas bailes sastopoties ar bērniem. Pat grūti pateikt. Nu jā, droši vien ar to pieredzi, kas jau ir pa 10 gadiem ir sakrājusies, vairs nav vairs tā, ka tu ienāc un pats nezini, ko darīt. Ar kaut kādu sistēmu jau izstrādājusies, kā tu uzsāc, kā tu nobeidz nodarbību, ar kādām tehnikām strādā. Min 10 gadi ir tad audzēti, kas jau nāk šeit? Jā, ir mums vairāki, kas nāk visus 10 gadus. Kā tu redzi, kā viņi ir mainījušies, kā personīgi šogad liekā? Ko es varu pateikt, tas droši ir tas, kad viņi ir kļuvuši drošāki. Tas gan ir fakts, ka viņi atnāk pārbijušies, tādi varbūt ieslēgti sevi iekšā, un tad pēc šiem 10 gadiem droši ne tikai šeit dejošanā, bet arī dzīvē. Ja? Piemērs, mums ir vairāki arī, kas turpina šīs te gaitas, kas arī pasniedz tālāk māca citiem dejot un izvēlās iestāties un mācīties par dejošanas skolotājiem. Es domāju, ka tas ir daudz, ka tu kādus iedvesmojis turpināt. Tev sanāk šeit katru dienu? Zināšanas. Gan rīz, katru, jā, 6 dienas nedēļā. Kur tu pati to spēku rod? Vai, droši vien es viņu rodu tamā, kad bērni šeit ir. Viņi arī dod šo spēku, šo vēlmi nākt uz šajien. Jo tā diena, pat tad, kad man ir brīvdiena, pat tad es kaut kur dziļi sevi esmu kopā ar bērniem un domāju, ko viņam atkal mācīt un kā viņus satikt, vai mēs pat satiekamies ar ikdienu ārpus dejošanas telpām. Kā jūs teicu, tā ir mana dzīve, līdz ar to pat ir grūti nodalīt to robežu starp darbs un mājas. Un to var ar mani ģimeni pateikt, ja, kad arī mājās es nemāku nosēdēt, visu laiku runājot tikai par kaut kādu dejošanu, par koncertiem. Brīvajās dienās mēs ejam, jā, apmeklēm kaut kādus koncertus vai kādas fiziskās aktivitātes, braucam ārpus mājas. To visu mēģinu tagad nodot arī savai meitai. Viņa vēl jauna, bet jau... Jauna, bet jau saprot, jā. Viņa saka, viņa arī ies uz dejošanu. Saka. Bet viņa saka, tu gribi to, lai arī mietot to, ne? Es noteikti nepiespiedīšu. Nekādā gadījumā viņi pati izvēlēsies. Protams, ir kaut kāds posms, kad viņi ir maziņi, kad ir drusciņi jāuzspiež, ka tu nevar pateikt, nu tad nedarīsim neko, jo nu, tad bērni viņi uzsāk kaut ko un saka, nu tagad nē vairāk, tagad es neiešu dejot, tagad es iešu dziedāt, tagad es iešu peldēt, tagad es iešu tur. Nu, ja tu kaut ko esi uzsācis, tad vismaz tas viens gads tev ir jāiziet. Un jāsaprot, jo katram ir lūzuma punkti, man arī ir bijuši lūzuma punkti, es pasaku, viss nē, vairāk es nedejošu, vairāk es to nedarīšu, labāk iešu strādāt birojā. Tad, kad es aizēju un pamēģinu kaut ko tādu, es saku, nē, es iešu atpakaļ. Jo tomēr šī ir tā vide, kas ir tava. A, jā, jā. Tu tagad runā par ģimeni un māju, kā viņi attiecās, bet viņi pieņem to, ka tas ir tavs dzīvesveids un tā kā? Nu jau pieņem. Sākumā bija grūti. Sākumā bija grūti tieši šī iemesla dēļ, ka nav brīvdienas, nav šis pierastais standarta darba grafiks, ka tu aizēji no rīta un tu esi 6-7 mājās. Un man ir pilnīgi otrādāk, ja es uz darbu nāku ap 3-4, mājās es esmu 10, tad no sākuma bija grūti.
bet tagad mēs pat par to vairs nediskutējam, jā, ka tas ir. No sākuma teica, nu, tas jau nav darbs. Jā, es tikai tā, tā arī citiem izpratu, nu, dēļa, nu, tā kāds padījo. Jā, tā ir lielāko tiesa, es saku, nu, tad, ko tu tur dari, tuši neko nedari, nu, bišķiņ tur, kā tautā saka, pakratījies, jā, un viss. Bet tā tas nav, tas ir tiešām ļoti grūti, pat netik cik fiziski. Tas ir arī morāls darbs, jo strādājot ar bērniem, man kā jebkurš pedagogs to var pateikt, ka tas nav, nu, tas nav viegli. It īpaši, ja ir šie te mazākie bērni, jo viņi tevi emocionāli iztukšo. Pēc mazākajiem bērniem ir tāda sajūta, ka nu, tu esi uzkāpis kalnā un četreiz vēl noskrēs lejā. Viņam notiek katra viena čība nokrīt, vai tas jā, un uz toaleti vienmēr, kad visgrūtākais solis, tad vienmēr jāskrien arī uz toaleti, un tev vienmēr jāizdomā kaut kā, kā to panākt, lai viņi nu, nepierod pie šī, tā, kad viņi var izskriet vai aizskriet, un tev vienmēr jānotur viņu interesi, viņiem tas patikt. Laikam, tas ir arī tas, mans, es uzskatu, lielākais plus, ka bērni pie manis nāk ar prieku. Ja no sākuma viņi varbūt baidās, bet pēc tam, nu, es neesmu sastapis, ka viņi aiziet mājās, nē, es neiešu vai raud, un tur skolotāji. Tur. Jo tā bija mana, man liekas, lielākā trauma pēc baleta skolas, kas man bija, kad man pazuda šis prieks, jo man bija ļoti skarbi skolotāji, kas visu laiku bļāva, kas visu laiku bija dusmīga, kas nekad nesmaidīja. Un tad, kad es sāku strādāt, tad es teicu, ka man ir jāatrod cita metode, jo tas nestrādā. Un ir īpaši uz mūsdienu bērniem, jo tagad ir bērnu tiesības, ja? un vispārējais. Un es esmu laikam atradusi kaut kādu to ceļu, kad es viņiem mācu ne caur bļaušanu, ne caur histerizēšanu, ne caur ārdīšanos, bet es viņiem iemācu iemīlēt deju. Pašais nebūs status arī uzstāties? Līdz meitas piedzimšanai es regulāri kāpu uz skatuvis. Tagad, kopš ir piedzimus Karlīna, laikam ir bijuši tikai pāris, divas vai trīs reizes, bet šogad mans mērķis ir atkal atgūt šo te fizisko formu, lai es varētu arī uzkāpt uz skatuvis mūsu 10 gadu jubilejas koncertā. Kāds ir stājoties uz skatuvis? To nevar izstāstīt. Tas ir tas, kas ir jāizjūt. Tas ir brīdis, ka tu esi vispār citā pasaulē. Tu esi tur un zālē ir skatītāji, kas apbrīno to, ko tu dari. Protams, ir arī tādi, kas pateiks ne tos labākos vārdus, bet arī kritika ir jāmāk uzklausīt. Un ne katra kustība, ne katra deja ir piemērota visiem. Tas ir stāsts, ko es stāstu. Tie ir mani stāsti, tās ir manas emocijas. Un ja kaut viens cilvēks zālē sajūt skudriņas skrienam pār, tad tas ir tā vērts. Bet ir svarīgi, kā tas novērtējums no malas? Protams, nemalošu. Ir, jā. Ir tas, nu, tas ir tas, ko mēs darām. Jā, tā atgriezums kā sēta to cilvēku. Tieši tā. Ja tu stāsti stāstu, tu mēģini to izstāstīt kādam. Nu, ja nevienam tas neinteresē, kā es teicu, vismaz vienam ir jābūt, kam tas interesē, tad tas ir ļoti labi. Jo vēl kas, katra deja, ko es veidoju, mana paruga, ir caur stāsts par kaut ko. Tas nav, kā citi saka, vienkārši atnāca. Ja? Pakratījos un aizgāju. Man ļoti svarīgi ir katrā dejā, katrā horeogrāfijā ielikt šīs te emocijas, šo te stāstu. Kāpēc mēs vispār šeit atrodamies? Nu, un ir tik daudz par ko stāstīt. Ja tu pati tā kā arī šīs horeogrāfijas domājies? Savām grupām, jā. Veidoju pati horeogrāfijas, neņemu citu. Nu, vienīgais, kas ir ar klasisko baletu, jā, ja tur, piemēram, kaut kāda klasiskā bāze, jā, tad, protams, mēs mēģinām mācīties arī kādas slavenas horeogrāfijas. Katru dienu ar tiem bērniem, no pašai to visu izdomāt, un tas nav viegli tā notiekt dienā. Es tā domāju, es nezinu, ka cik
daudz tas ritenis tev iekļauj? Tas nav viegli, tāpēc es arī saku, tas nav, šis darbs nav piemērots visiem. Ir ļoti daudzi, kas saka, nu, es tagad iešu un mācīšu, jā, tur, nu, kas tad tur ir, re, kur, nu, kā saka, teiksmi, nu, ļoti labi viņai, tur tur pasties sanāk veseli kaudzi bērni, visi notiekās, biznes iet uz priekšu, nu, es arī tagad tā darīšu, bet to nevar izdarīt visi, tas ir, tam ir jābūt iekšā, un ja nav, tad tā nav vienkārši. Jā, tikko ir pēc vārdu biznes, jo īstenībā arī tev ir jādomā par to, kā uzturēt studiju. Jā. Bet kā nomaksāt rēķinus. Jā. Tas bija tam uzdrošināšanās notikrīt to visu darīt tā profesionālāk? Tā bija uzdrošināšanās ļoti liela. It īpaši tagad, kur mēs atrodamies šajās telpās un izveidot jau tādu nedaudz lielāku šo te skolu, tā bija ļoti liela uzdrošināšanās, kad man arī daudz teica, vai tiešām vajag. Mēs dzīvojam tādā diezgan mazā pilsētiņā, salīdzinoši, jā, ja mēs skatāmies ar Rīgu un citām vietām, es teicu, ka vajag, vajag. Un man šķiet, ka ir izdevies, ka tas ir aizgājis, ka cilvēki ir apmierināti. Jo man svarīgi arī ir šīs te telpas, šī te vide, kur mēs atrodamies, lai bērns ienākot, lai viņš sajustos kā šajā te deju nodarbībā, deju zālē, ka tas nav kaut kādā pagrabā vai es nezinu. Nē, nu var dejot arī uz ielas, protams. Tas arī ir savu veidu treniņu, bet tomēr ir jābūt tai vietai, kur viņi nāk un jūtās kā mājās. Šis te mīļais saukas, mēs neesam, jā, mēs esam ģimene. Tā kā es teicu, saku nevis, mēs neesam ģimene, mēs esam kolektīvs. Mēs esam draugi, mēs esam sabiedrotie. Ģimene, jo ģimene ir tas, kas tev ir uz visu mūžu, un tas ir tavs, bet šeit mēs esam draugi, mēs esam kolektīvs, un mēs iemācāmies komunicēt viens ar otru. Tu sākumā stāstīji par tiem meklējumiem, ko pati dziedāji, dejoji, mamma kaut kas kaut kur pieminēja. Jā. Cik viegli grūti ir tādam jauniekiem, kuram ir jāizvēlās, un tas ir tāds sarežģīts posms? Tas ir ļoti sarežģīts posms. Jo it īpaši šeit Latvijā, ja, kad visas šīs te profesijas iesākumā ir ļoti maz atmaksātas. Tāpat arī nu, par dejošanu, ja man mamma teica, kā, nu, tu izdzīvosi, tu varēsi. Un tas vienmēr, ko es teicu, es varēšu. Es nezinu, kā citi, bet es cīnīšos, es darīšu. Jā, pirmajā gada bija ļoti trakti. Man bija ļoti liels atbalsts no ģimenes, no visiem apkārtējiem. Tas nav tā, ka tas ir vienā dienā un ir. Bet vispār nu, jauniešiem liekas ir ļoti grūti. Un tagad arī ir daudzi bērni, kas viņi saka, jā, es gribētu mācīt dejot, vai es tur gribētu kļūt par dziedātāju, vai kā viņi saka, bet kā es izdzīvošu? Un tas ir ļoti liels izaicinājums, jo, kā jau tu minēji pirms tam, jā, tas... Mēs vairs nerunājam tikai par dejošanu, ja tas jau veidojas kā biznesu un tev ir jāmāk ne tikai izdomāt dejas, ne tikai iemācīt dejas, tev jau ir jāmāk arī veidot šo te biznesu, plānot un tas ir jau citas zināšanas, kas ir vēl vajadzīgas. Tāds multimākslinieks, jā, tev ir jāmāk arī pārpilt. Bet tas stāsts nekam izdarīs. Es ceru, ka man tas ir izdevies. Tas, protams, nav tā, ka es pabeidzu akadēmiju, jā, es mācījos arī maģistros un esmu strādāju ar pedagoģijas akadēmijā par deju pasniedzējus arī katru vasaru braucu ārpus Latvijas mācīties. Tā ir nepārtraukta izglītošanās visās jomās. Tā nevar aiziet, iemācījies kaut ko. Nu, un tagad pasniegt. Nē, tas tev pašam visu laiku ir jāizglītojies, jāpilnveidos, jo jaunieši nāk, viņu prasības aug un arī dejošanas līmenis ceļās Latvijā. Tas nav tā, ka mēs stāvam uz vietas un tev arī ir jāmāk celt sevi, jo tas jau paliks traki, ja tev dejotājs pretī nostājās un tu redzi, viņš var krietni vairāk nekā tu.